30. maijā, tātad šodien ir multiplā sklerozes diena. Viltīga slimība, kas maskējas, ko grūti atpazīt un laikus diagnosticēt. Uz sarunu turpmākajās minūtēs mums pievienojas neiroloģe Alīna Flintere-Flinte. Labrīt. Labrīt. Sarunas sākumā izstāstiet nedaudz plašāk, kas ir multiplās sklerozes pazīmes, kādēļ tās noteikti nevajadzētu ignorēt un kam ir noteikti jāpievērš uzmanība. Jā, multiplā skleroze ir tāda maskēta neiroloģiska saslimšana un būtībā ir pamatā tāda triāde klasiska. Jā, paši klasiski simptomi ir pirmkārt redzes traucējumi, kad rodas redzes asuma zudums vienā acī visbiežākais. Tad ir pumps, kas var rasties roka, kāja, viena ķermeņa pusē un galvas reibonis. Biežai var būt dubultošanos, kam būtu jāarī jāpievērš uzmanība. Pēdējo burtiski pāris gadu laikā vairākas tiešām ļoti labi zināmas populāras Hollywoodas aktrises ir nākušas klajā ar paziņojumiem, ka viņām ir diagnosticēta multiplā skleroze. Viņas arī ir stāstījušas par to, cik ļoti, ļoti ilgs ir bijis ceļš, kamēr viņas diagnoze ir uzzinājušas, jo dažādas pārbaudes un dažādas analīzes un nav tā slimība. Un tad, kad beidzot saprot, kas ir, nu tad vismaz var saprast, ko darīt tālāk. Tieši tā, jā, jo patreiz abrīnojumi, kā arī vairākas pasaules slavenības ziņo par savu saslimšanu, jo, protams, grūtības var rasties, ka mēs līdz galam neiespēlējam vēl diagnostikas kriteriju šai slimībai, bet noteikti ir jārunā, jāatklāj, jo šie pacienti, lai būtu ļoti labi, lai viņi nejustos vientuļi un sociāla izolācija, jā, jo ejot pa ielu, mēs nevienmēr varam saprast, vai šim cilvēkam ir šī slimība, jā, jo pateicoties terapijai, jā, būtībā slimība norisi var mainīt. Tas nozīmē, ka arī šī slimība ir vēl joprojām apveldīta dažādiem mītiem aizspriedumiem? Kadreiz jā, jo ir vairākas sklerozes neiroloģijā un bieži cilvēki sajauc, ja tad kura skleroze šim cilvēkam ir. Bet mēs cenšamies informēt, izskaidrot un iedrošināt šos pacientus atklāt par savu diagnozi. Kā ir Latvijā tā situācija, ko rāda, vai ir tādi visaptvaroši dati, cik daudz Latvijā ir saslimuši ar multiplo sklerozi un kāda ir tā dinamika? Nu, mums būtība vienota reģistra nav, vidē tie ir 2500-2700 pacienti. Un, protams, ar katru gadu mums tomēr tendence, ka pieaug šo slimību skaits, slimnieku skaits. Kāds varētu būt iemesls, kādēļ pieaug šo slimnieku skaits? Pirmkārt, es uzskatu, ka tomēr cilvēki ieklausās sevi. Ja viņam rodas kaut kādas sūdzības, simptomi, viņi tomēr cenšas griezties pie ģimenes ārsta, un ģimenes ārsta spēja jau novirzīt pie speciālista. Otrkārt, tā ir visticamāk, mums ir uzlabojusies radioloģiska diagnostika, ja? Jo mūsu galvenā metode, kā mēs konstatējam šo slimību un perēkļus galvas un muguras smadzenēs, ir magnetiska rezonanse. Un viņa Latvijā diezgan laba līmenī arī pieejama. Vai var pateikt, ir kādas īpašas riska grupas šai slimībai, vai tas, ja slimība ir bijusi ģimenē, vai tas nozīmē, ka ir lielāks risks arī kādam citam saslimt? Īpašas riska grupas ir jaunas sievietes, jo viņa slima vairāk, ja? Bet arī jaunie vīrieši. Un ģimenes anamnēze, jā, mums gadās ģimenes gadījumi, kad ir vairāki cilvēki, kas slimo, bet genetiski pārmantojuma šī slimība nav. Bet viņa ir predispozīcija, ja? Var būt kaut kāds procents ģimenē, jā. Līdz ar ko, protams, arī jautājums, vai cilvēks vispār var kaut ko darīt preventīvi, vai ir kādi dzīves stila ieradumi, vēl kaut kas, ko ielāgot, lai pēc iespējas tomēr mazinātu riskus? Jā, tad ļoti pierādīt preventīvu pasākumu nav, bet ko varam ieteikt, noteikti nesmēķiet. Uzturēt savu D vitamīna līmeni pietiekami augstu. Protams, kustēties, pilnvērtīgs miegs, jā, pilnvērtīgs uzturs un mazāk stresa. Minējāt, jā, magnētiskā rezonanse ir labā līmenī mūsu valstī, tā ir iespēja kā diagnosticēt multiplo sklerozi, bet ja vēl pavērtējot diagnostikas un arī ārstēšanas iespējas mūsu valstī, kas būtu tie problēma jautājumi šajā jomā? Ziniet, patreiz par terapiju runājot, valsts mums diezgan labi atbalsta, jo mūsu pacientiem ir pieejama jaunas, modernas, efektīvas zāles, ar ko mēs ļoti lepojamies, ka mēs spējam arī pacientus agrīnas slimības fāzē ārstēt efektīvi. Tas nozīmē, ka sistēma faktiski ir efektīva un strādā. Vajadzētu pēc iespējas, teiksim, nezinu, ārstiem, ģimenes ārstiem speciālistiem virzīt. Jā. Virzīt, jā, jo mēs arī izglītojam ģimenes ārstus, mūsu neirologus, lai viņi spēja atpazīt un novirzīt un nosūtīt šos pacientus.
lai neiet gadi, un tā slimība nav konstatēta, kā jūs minēt, nav maskējās. Jā, tik tieši tā ir. Jā, cik efektīva vispār ir terapija, jo atkal jau atsaucoties uz šīm te Hollywoods aktrisēm, kuras ir arī nākušas klajā ar stāstiem par savu slimību, tad vienai, piemēram, tā ārstēšana ir efektīvāka, un viņi jūtās labāk, kamēr citai viņi stāst par to, ka viena no dienas jūtas tikai sliktāk. Šai slimībai varbūt ļoti individuālā slimības gaita. Un tātad mēs arī izvērtējam pacientu sūdzības, neiroloģisku stāvokli, radioloģisko atradni, un tad mēs arī varam mainīt šo terapiju. Ja? Bet, nu, protams, pamatā mums agrīna slimības sākuma jāārstē. Tātad šī sadzīvošana ar šo slimību ir ļoti dažāda. Ļoti dažāda, tik tiešām. Jā. Kā jūs kopumā raksturot to situāciju mūsu valstī? Protams, jūs ieskicējāt apmēram 2000 pacientu šīs slimības mums ir valstī, bet kā vispār cilvēki, arī no ikdienas prakses, kā vispār cilvēki attiecas pret savu veselību? Cik labprātīgi dodas pie ārstiem, pie speciālistiem, interesējas? Kāda ir situācija? Būtība vēroju tagad jaunāku paaudzi, jaunu cilvēku. Ja? Viņam diezgan liela interese pret savu veselību. Viņi iet gan pārbaudēs, gan jārodas kādas sūdzības, noteikti arī apmeklē speciālistus. To mēs arī redzam, jā, ikdienas praksē. Jā, un šodien ir multiplā sklerozes diena. Kāda uzsvera būs no mediķa puses? No mediķa puses šodien organizējam izglītošu pasākumu multiplā sklerozes pacientiem, par ko es ļoti lepojos, jo mēs arī ar visiem spēkiem cenšamies mūsu pacientus informēt, nebaidīties, pieņemt savu diagnozi un, protams, uzsakt terapiju laicīgi. Un ļoti pateicīgi arī pacientiem par sadarbību, kas mums veidojas gadu garumā. Jo šeit ir hroniska slimība, diemžēl. Jā, un kā jau visu slimību gadījumā, jo ātrāk sāk ārstēšana, jo arī iespējas ir daudz labāks. Absolūti piekrītu jums. Paldies, ka šorīt bijāt pie mums.